Trenējoties ar dzeloņdrātīm nobloķēt lielceļu, šodien pierobežā noslēgušās Nacionālo bruņoto spēku mācības Nameja mūris. Aizkavēt ienaidnieku pavisam nevis piemēram mežā, bet uz intensīvas satiksmes šosejas pavisam netālu no robežu kontrolas punkta, tas arī pieredzējušiem karavīriem ir nebijis izaicinājums, turpina Dinija Jemeljanova. Dzeloņdrātis, bruņutransportieri un darbīgi Latvijas armijas karavīri. Šāds skats šodien pavērās Krāslavas novada iedzīvotājiem un kravas auto šoferiem, kas devās savās gaitās pa tranzītceļu Krāslava-Baltkrievijas robeža. Nameja mūris pavērs pret austrumiem. Karavīri šodien trenējās, kā aizkavēt un apturēt ienaidnieku, kas tuvojas, piemēram, no Baltkrievijas robežas. Līdzīgi kā pirms pāris nedēļām Nameja vairogā, arī šoreiz ādažos dislocētie karavīri mācās sadarboties ar Latgales zemesargiem. Katram savas stiprās puses karavīriem izlikt šķēršļus zemesargiem pārzināt apvidu. Militāri šis ir ļoti svarīgs ceļš, A6 galvenā šosē, kas ved no Baltkrievijas republikas. Un konkrēti šajā vietā jūs redzat, ka šeit ir ļoti limitētas pārvietošanās iespējas. Principā neiespējam pārvietošanās, ja šos šoseju nobloķē, jo gan pa labi, gan pa kreisi jūs redzat ūdens šķēršļus. Tie ir divi ezeri, kas atrodas starp diviem pakalniem. Pirms šīs vietas gan plešas lauki, gar kuriem ved grants ceļi. Krustojumā dzeloņdrātis iestiepjas plašākā joslā. Ja tiktu dotu pavēle, karavīri šos šķēršļus varētu aprīkot ar, piemēram, mīnu lauku. Pretinieks nevar taisni pārbraukt viņiem pāri, viņš ir spiests apstāties kāpt ārā no transporta līdzekļa un apstājies pretinieks ir viegli ievainojums pretinieks. Vēl bez dzeloņdrātīm ienaidnieku var aizkavēt ar betona blokiem. Kapteinis Krūze skaidro, ka šķēršļus izvietojuši stundas laikā. Padarītais ir tipisks militārā inženiera darbs. Šis nav gluži unikāla lieta, ko mēs to esam darījuši arī iepriekš, bet uz augstākas nozīmes ceļa personīgi tā ir mana pirmā pieredze, ka mēs to darām. Izaicinājums šādās mācībās ir plānot to saskaņot ar ceļa un zemju īpašniekiem. Pilnībā satiksme šeit šodien gan netika apstādināta. Šķēršļi uz ceļa atradās apmēram stundu. Dinija Jemeljanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.